Jā, mīļie draugi, priecājos jūs visus redzēt šajā vakarā. Un es pieņemu, ka daudziem no mums ir pilnas sirdes ar visādiem jautājumiem, kas gaisā virmo. Bet tieši tāpēc, lai mēs nepadarītu šo meditācijas vakaru par kaut ko, kam viņam varbūt nevajadzētu būt, es tomēr aicināšu jūs apstāties pie vienas konkrētas tēmas, parunāt par ļoti neitrālu tēmu, es gribu šodien. Un proti, es gribu parunāt par to īso lūkšanu, kuru mēs nemitīgi lietojam tad, kad mēs iesākam meditācijas brīžus. Droši vien daudz no jums šo lūkšanu zinat no Elijas nama pieredzes. Varbūt esat dzirdējuši arī kādus skaidrojumus par to. Bet man liekas, ik pa brīdim ir labi pie šī teksta atkal un atkal atgriezties. Un es pieņemu, ka daudziem no jums viņš ir zināms no galvas, bet es vēlreiz tātad viņu jums gribu atgādināt. Proti mēs lietojam Niklaus no Flū, viena no ļoti, tāds ļoti ievērojams, varētu teikt, ievērojamākais Šveices svētais. Un šī lūkšana skan tie trīs teikumi. Tu mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Tu mans Dievs, dodi man visu, kas mani tuvina Tev. Tu mans Dievs, atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats Sev. Šos trīs teikumus, kā jau teicu, mēs esam daudz, daudz reizes šeit meditācijas vakaros sacījuši, reiz, kad mēs dodamies meditācijas klusumā. Un es gribu tomēr šodien likt jūs priekšā par šiem vārdiem aizdomāties, jo kā to vairāki tādi kontemplācijas skolotāji ir sacījuši, šis ir viens tāds apbrīnojami kompakts teksts, kurā ir ieliktas ļoti daudzas idejas, domas un akcenti, kas mums palīdz saprast, kas ir šis meditācijas ceļš, kuru mēs kopīgi ejam, kas ir šī ceļa garša, kas ir tas mērķis, kādēļ mēs to daram. Par pašu brāli Klausu, jā, ir sarakstītas pat veselas biogrāfijas. Protams, īstenībā tie dzīves dati nav pārāk daudz mums, mūsu rīcībā. Bet par viņu vajadzētu mums zināt vienu lietu. Viņš bija cilvēks, nu kā lai pasaka, ļoti parasts. Viņš visnotaļ bija neizglītots no tāda klasiskā viedokļa. Un viņš dzīvoja laikā, kurā kristīgā baznīca, kā tas kādreiz dzīvē mēdz gadīties, bija ļoti sašķelta. Un, piemēram, viņš bērnībā netiek kristīts ilgu laiku, tieši tāpēc, ka viena daļa no kristīgās baznīcas ir nolādējusi otru daļu un aizliegusi tur veikt zināmus rituālus un tā tālāk un tā joprojām. Nu, viņš dzīvo ļoti turbulentā laikā. Tas ir arī iemesls, kādēļ viņa dzīves sākumā nedarbojas skolas. Jo, lūk, teiksim, tā tad baznīcas tā anatēma faktiski neļauj visā tajā reģionā nekādu darbību izvērst. Viņš tā tad paliek neizglītots, nemāk īsti pat lasīt. Un tas, ko vienīgais viņš var darīt, ir, ka viņš no kāda cilvēka, ko viņš satiek Šveices kalnos, viņš iemācās ļoti vienkāršu lūkšanas formu, kas pēc sava satura ir abrīnojami līdzīgi tam, ko mēs saucam šobrīd par kristīgo meditāciju. Proti, kāds šis te vīrs viņam iemāca, ka Dievu nevajag lūgt nekā sarežģīt, ka vajag izvēlēties kādu īsu teikumu, kuru tad Dievam tu saki, un pārējo atstāt viņa ziņā, ļaut Dievam darboties. Un tā brālis Klauss arī dara, un pakāpeniski no šī cilvēka izveidojas, kā jau teicu, ļoti interesants stāsts. Viņš vienā brīdī kļūst slavens, viņš kļūst par slavenu padomdevēju. Pie viņa sāk vērsties cilvēki, ievērojot šo viņa tādu nošķirto lūkšanā pavadīto dzīvi. Un viņam ir izšķiroša loma vēlāk dažos tādos kritiskos Šveices vēstures punktos, kur tieši pateicoties viņa padomam un viņa kaut kādam skatījumam tiek novērstas lielas problēmas un lielas asins izliešanas. Bet tātad šo lūkšanu, kuru mēs šeit lietojam, ir sarakstījis cilvēks,
kura galvenais vadmotīvs viņa attiecībās ar Dievu ir bijis tieši tas, ka mēs mācamies lūgt klusumā, vienatnē, un mēs mācamies šajā lūgšanā ielikt visu, kas mēs esam. Mēs mācamies caur šo vienu instrumentu un ceļu, piedzīvot visu to, ko dažādu iemeslu dēļ pat arī baznīca mums nespēja piedāvāt. Un, kā jau teicu, šajos trijos teikumos, manuprāt, ir salikti brīnišķīgi akcenti, lai mēs saprastu, kas ir šis garīgais ceļš, kuru mēs ejam. Un pirmā lieta ir tas, ka šī lūkšana sāks, visi trīs teikumi sāks ar vārdiem Tu, mans Dievs. Tu, mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē Tev tuvoties. Tu, mans Dievs, dod man visu, kas man Tev tuvina. Tu, mans Dievs, atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats sev. Tu, mans Dievs. Un ja kādreiz cilvēki mazliet bīstās vai meditācija mūs kaut kā neaizvedīs kaut kur prom no akcenta, ka Dievs ir visa centrā, tad vienmēr atcerēsimies, ka šis te lūkšanas skolotājs, kura mazliet iespaidā mēs arī šeit esam, noliek šo vārdu tu attiecībā uz Dievu kā pašu pirmo vārdu. Un tas nozīmē, ka jau no pirmā brīža mēs saprotam, ka lūkšanas galvenais uzdevums ir pārvirzīt mūsu centrētību uz sevi, uz varbūt kaut kādiem konkrētiem notikumiem un dzīves peripētijām, kam mēs ejam cauri, pievērst un pārcelt mūsu uzmanību uz to, kuram mēs piederam, no kura mēs nākam un kuram mēs ejam pretī. Tas centrs un sākums ir tas brīdis, kad tu uzrunā Dievu kā tu. Un es nezinu, vai jūs tā skaidri jūtat. Ir milzīga starpība starp cilvēku, kurš runā par Dievu, kā mēs to daudzreiz esam arī meditācijas vakaros pieminējuši, un cilvēku, kurš runā ar Dievu. Un interesanti, ka lielākie Bībeles teksti, nozīmīgākie Bībeles teksti, arī dzen ir šis es un tu formāts. Piemēram, ja jūs kādreiz pārlasat 10 baušļus, vai zinat viņus, tad arī šie baušļi ir rakstīti formā es esmu tas kungs, tavs Dievs. Šeit, protams, Dievs uzrunā mūs, bet viņš uzrunā mūs personīgi. Viņš uzrunā mūs katru atsevišķi, katru individuāli. Un tas ir tas, kas ir raksturīgs šim meditācijas ceļam, proti netik daudz runāt par Dievu, bet meklēt ceļu, kā es varu būt kontaktā ar viņu. Kā es varu būt pievērsts viņam. Kā es varu ļaut savā ziņā, ja tas ir lietojams šāds vārds, kā es varu ļaut Dievam savā dzīvē būt klātesošam. Un šis akcents, mīļie draugi, ir faktiski visa meditācijas gudrība. Ne tikai, protams, pateikt, tu mans Dievs, no to mēs visi varam pateikt, bet ieliekot tajā savu uzmanību un sirdi saprast, ka tas ir lūkšanas mērķis, un tā ir lūkšanas prasme. Nolākt līdz šim tu mans Dievs. Nu tā pa īstam, ka es to varu pateikt Dievam ar visu, kas es esmu. Es esmu pievērsts viņam. Ja. Un tad ir tie trīs teikumi, kas visi iesākās ar šo absolūto centrētību tajā, kam es tuvojos. Trīs teikumi, kas savā ziņā ir kā tāds elpošanas ritms. Jo arī meditācijas laikā mēs bieži vien savu lūkšanas vārdu piesaistam elpai, ieelpai, izelpai. Un kā mācītājs Juris Rubens ir daudzreiz sacījis, elpa ir mūsu skolotājs, jo viņa mūs savieno ar ārējo pasauli. Mēs uzņemam sevi, mēs ieelpojam to, kas mums ir vajadzīgs, un mēs atdodam kaut ko prom no sevis, un tādā veidā mēs varam dzīvot. Un tāpēc ļoti bieži šajās garīgajās praksēs lūkšanas vārds ir ticis savienots ar šo elpošanas ritmu. Un šeit ir, manuprāt, kaut kas līdzīgs. Jo tas pirmais teikums ir, tu, mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tev tuvoties. Un tas nozīmē, ka ar šo lūgumu mēs atzīstam paradoksālu lietu, draugi. Jo no vienas puses mēs no dogmatikas, no teorijas zinām, ka Dievs ir klātesošs pilnīgi visur.
Un ja Dievs nav klāt šeit, un ja viņš nav šajā punktā, tad tas nav Dievs. Tad mēs kaut ko esam pārpratuši. Dievs ir klātsošs jebkurā punktā. Un tajā pašā laikā mēs varam šo viņa klātbūtni nepiedzīvot. Un kā mēs daudzreiz ar jums esam runājuši, tas nav tāpēc, ka viņš būtu tālu, tas nav tāpēc, ka mums ir jānokļūst kaut kur citur, lai mēs varētu ar viņu sastapties, bet tas ir tāpēc, ka lūk ir kaut kas mūsos, kas mums traucē šo viņa klātbūtni piedzīvot un uztvert. Un tad, kad brālis Klaus to lūdz, man liekas tik svarīgi, viņš saka, atņem visu, kas man traucē tev tuvoties, un viņš nespecifizē, kas tas ir. Jo varbūt, ka ir tā, ka dažādiem cilvēkiem tās ir dažādas lietas, un mums dažādos dzīves posmos tās ir atšķirīgas lietas. Kas ir tas, kas man šobrīd neļauj manu uzmanību, manu sirdi pievērst Dievu klātbūtnē? Es varu to nezināt, draugi. Dažkārt es patiešām pat nenojaušu, kas ir tās lietas, kas man traucē. Tāpēc šī lūkšana, manuprāt, tik brīnišķīgi māca šo uzticēšanos, ka tu saproti, ka es tam, ko es meklēju, arī uzticos un lūdzu, lai viņš palīdz man saprast, kas tad ir tas, kas man ir jāpalēž vaļā. Jo redziet, tā pirmā lūkšanas daļa runā par to, ka, lai mēs Dievu sastapt, mums ir jāpalēž vaļā kaut kas. Kaut kam ir jātop atņemtam, jo mēs arī labprāt to neatlaižam. Tāpēc kādreiz Dievam mazliet jāatņem tā lieta mums. Un tas, kam mēs esam pieķērušies saskaņā ar šo kontemplatīvo tradīciju, protams, ir primāri, un es vēlreiz to gribētu pasvītrot, draugi, primāri šeit iet runa par mūsu priekšstatiem un pieņēmumiem par Dievu. Mums netraucē tik daudz tas, ka mēs Dievu nepazīstam un ka mēs sakam, mēs nezinām, kas tas ir un mēs nezinām, kā to vispār aptvert, bet mums milzīgi traucē Dievu piedzīvot tas, ka mēs iedomājamies, ka mēs jau visu zinām un saprotam. Jo tanī brīdī, kad mums ir šī ilūzija un šī sajūta, tad mēs esam pilni ar saviem priekšstatiem, ar saviem konceptiem un pieņēmumiem. Un tas iemesls, kādēļ mēs ar Dievu īstenību nesastopamies, ir tieši tas, ka mēs esam ļoti pretenciozi iepratītam, ko tas nozīmē, ko nozīmē Dievu sastapt un kas viņš ir. Tāpēc brālis Klaus māca mūs lūgties ikreiz un mācīties palaist vaļā visu. Mācīties lūkšanas brīdī ieiet ar pilnīgu bezpretenzizitāti uz to, ko mēs gribam saņemt un ko mēs gribam piedzīvot. Mēs atlaižam vispirms to, kas ir mūsu rokās. Pie tam interesants ir šis akcents atņem man visu, kas man traucē tuvoties tev. Ja? Tātad viņš saprot, ka runa nav par to, ka mēs kaut kā mazliet kaut ko koriģējam. Viņš patiesībā gribētu atdot visu, kas viņš ir Dievam, lai būtu pilnīgi brīvs šajā brīdī ar viņu sastapties. Tad otra frāze ir, tu mans Dievs dod man visu, kas mani tuvina tev. Un kā jūs sacījāt, ja tā pirmā ir tā kā izelpa, ka mēs atdodam visu, mēs sakam atņem man visu, paņem prom man visu, kas man traucē tev tuvoties. Tad otrā fāze dod man visu. Mēs ieelpojam, ja tā drīkstē. Un tas ir mirklis, kad mēs mācamies pieņemt visu, kas mums palīdz Dievam tuvoties. Un, ja jūs tā mazliet aizdomājaties, es personiski domāju, ka brālis Klaus nedomā, ka šeit mēs izlūdzamies kaut kādas, nu, visas, nu, tas nozīmē kaut kādas konkrētas lietas. Bet stāsts ir par to, miļie draugi, ko es atkal un atkal jums gribu likt pie sirds, ka īstenībā veids, kā mēs Dievam tuvojamies, ir tas, ka mēs pieņemam, lūk, ļaujam Dievam sev iedot visu un pilnīgi visu, kas mūsu dzīvē notiek. Tas izklausās ārkārtīgi elementāri, draugi, bet es jums varu personiski apgalvot no savas pieredzes. Ka, ja izdodās nonākt līdz tam mirklim, kad tu meditācijas brīdī var sacīt, es pieņemu pilnīgi visu, ko šis mirklis manī nes, ko šis brīdis nozīmē, visu to, ko es saprotu un nesaprotu, tad caur to cilvēks piedzīvo iespējams vislielāko pārmaiņu savā iekšējā pasaulē. Viņš piedzīvo, kā tas ir, ļauties
Un caur visam tam, ko mans prāts labprāt sašķirotu labajā un ļaunajā, piedzīvot, ka kopumā es esmu daļa no viena procesa, no vienas realitātes, kas ir laba. Es esmu daudzreiz par to runāju šajos meditācijas vakaros, ka tad, kad mēs savā normālajā režīmā dzīvodam šo pasauli sadalam labajā ļaunajā, nu, pēc tiem saviem kritērijiem, es pat nerunāju šeit par morāles kritērijiem, es runāju vienkārši par to, ka ir lietas, kas man patīk un lietas, kas man nepatīk, tad bieži vien ir tādi periodi manā dzīvē, ka visi tumši un tie periodi ir ilgāk nekā es gribētu un ieilgst un tā tālāk. Un tad mēs viņiem pretojamies un mēs cīnamies ar viņiem. Bet brālis Klaus saka, Dievs dod man visu. Visu to, kas mani tev tuvina. Ja? Un tās nav tikai svētas lietas, draugi, vēlreiz. Tā ir lūkšana, kas ļauj Dievam ar mani darīt to, ko viņš grib darīt. Tātad vispirms es atsakos no savām pretenzijām. No tā, ka es jau zinu, kas Dievam ir jādara. Jo tad viņš redz nepiepilda manas vēlmes. Ja? Viņam tā viņš dara, jā, diemžēl. Bet mēs varam no viņa mācīties to, ka mīlestība nenozīmē izdabāt. Bet es atsakos no tiem saviem konceptiem. Bet tad otra puse ir, ka es ļaujos tam, kas šajā mirklī notiek. Es mācos viņu ieraudzīt katrā mirklī, katrā brīdī, katrā notikumā. Un tad, protams, pēdējais teikums, kas man ir personiski pats mīļākais, un ko es mēģinu šad tad jums pakomentēt vēl pirms mēs meditējam. Brālis Klaus saka, tu mans Dievs atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats sev. Un es domāju, šī viena frāze ir liecība tam, ka to lūkšanu ir sacerējis viens, es domāju, varētu uzdrošināties to sacīt apgaismots cilvēks. Šī vārda visdziļākajā nozīmē. Ko nozīmē atņem mani man un atdod mani sev. Jūs saprotat, cik interesanti. Tas nozīmē, ka mans patiesais es, tas, kas es īstenībā esmu, ir tādā kā gūstā. Viņš ir ieslodzīts, viņš ir kaut kādā ziņā sagūstīts. Un lai Dievs tiktu man klāt, man ir jāizrauj mani no mana gūsta. No tā, ka es tagad pats sevi tūru un slāpēju. Un tā vietā mani jāatdod sev. Proti šim lielajam kontekstam, šai plašajai realitātei un pasaulē. Un es domāju, ka tas cilvēks, kurš šos vārdus īsti izjūt un piedzīvojas ir iekšēji, tas var saprast, cik tā ir skaista doma un cik tā ir dziļa ideja. Proti lūkšanas galvenais uzdevums, kā es sākumā sacīju, ir mūs izvest laukā no mūsu pašu ierobežotības, šaurības, no mūsu skaidrajām atbildēm, kuras ir labi domātas, bet kuras kļūst problemātiskas tanī brīdī, kad mēs iedomājamies, ka šīs atbildes var aizstāt realitāti, ka runāšana par Dievu var aizstāt Dievu pašu, ka vārdi par Dievu kļūst par Dieva vietnieku, ka tas kļūst par kaut ko, kas aizstāja šo manu tīro tiešo pieredzi. Ja? Vārdi palīdz, bet kādā brīdī viņi var ļoti traucēt. Atņem mani man un atdod mani sev. Pie tam ļoti interesanti atkal aktivitāte nav manī. Jo redziet, tanī brīdī, kad es mēģinu sev atņemt, tad ir tas paradoks, ka es tur plosos un ārdos un mēģinu pāraut sev uz pusēm, un tas ir daļa no problēmas. Es lūdzu Dievam to izdarīt. Kā tas notiek? Tas notiek caur tiem diviem iepriekšējiem vārdiem. Es ļauju Dievam atņemt visu, es ļauju Dievam iedot visu. Atņemt to, ko es uzskatu par vērtīgu un ko es uzskatu, ka tas ir visas atbildes. Un iedot man to, ko Dievs man ir paredzējis dot. Šo dzīvi, kuru es dzīvoju. Atdot mani plašākam kontekstam. Atdot mani plašākai dzīvē. Un šī lūkšana, līdz ar to, mīļie draugi, ir bīstama. Un daži cilvēki to jūt. Un dažiem cilvēkiem tas rada nepatīkamas sajūtas. Jo redziet, ja mēs tiekam atņemti sev un atdoti Dievam,
Ja mēs ļaujam Dievam atņemt visu un savukārt dot to, ko viņš grib, tad īstenībā mēs nezinām līdz galam, kas ir tas, ko viņš mums iedos, kas ir tas, ko viņš no mums izveidos, kas ir tas, kas mums šajā dzīvē būs jādara. Un tāpēc, viņa draugi, meditācija nav domāta. Un tagad es tā mazliet piedodiet. Bet teikšu tādiem cilvēkiem, kas grib visu kontrolēt, kas grib visu iepriekš zināt, kas grib jau tā kā, nu, būt pārliecināti, ko viņi sasniegs un izdarīs. Tam ir citas formas. Tur ir kaut kāds plāns, un tad mēs ejam viņam cauri, un mēs zinām, ko mēs gribam sasniegt, bet tikai tad nesauksim to par kaut kādu tādu milzīgu garīgu ceļu. Nesauksim to par patiesu sastapšanos ar Dievu, jo mēs esam tie, kas kontrolē. Mēs kontrolējam gan procesu, gan mērķus, gan ko mēs vispār varam sasniegt. Bet tas klusums ir tas paradoksālais mirklis, kurā mēs sakam, šajā brīdī es atdodu sevi Dievam. Es atdodu sevi Dievam, kuru eventuāli es pat īsti nevaru ne nodefinēt, ne līdz galam saprast. Jā, kurš ir atklājis sevi, un es viņu iepazīstu caur, nezinu, Bībeles vārdiem, caur Kristus personu, un tomēr viņa dziļākais noslēpums ir brīnums. Un es sevi atdodu šim brīnumam. Ko Dievs no manis tā rezultātā veido, tas paliek viņa ziņā. Un kādreiz tas, ko viņš no manis veido, minie draugi, ir sarežģīti. Tas nonāk pretrunā ar to ne tikai, ko es par sevi zināju un domāju un plānoju, bet arī, ko citi par mani zina un domā un plāno, kādam man ir jābūt. Tāpēc, ja ir bail no tā, tad labāk nē. Tad labāk palikt pie saviem drošajiem, gatavajiem tēliem, turēties pie viņiem. Bet klusums vienmēr nozīmē, ka tajā klusumā kāds runā. Un tad tas pavisam traki. Un es nedomāju par dzirdamām skaņām, jo saprotat man pareizi, ja sāku pārāk runāt, tad nav labi. Bet, ja klusumā es piedzīvoju jaunas impulsus, tas nozīmē, ka es varu pieredzēt, ka mana dzīve tiek vadīta kaut kādā citā veidā un citā virzienā. Un šis vienkāršais lūdzējs šajos trijos teikumos tātad ielika visu savu koncepciju. Atdot visu, pieņemt visu, rezultātā es vairs neesmu savs gūsteknis, bet es piederu tam, kas man ir radījis un man ir veidojis. Un tad tālāk mēs šajos meditācijas vakaros mēs sākam tanī brīdī meditāciju, mēs sākam šo klusās lūkšanas ceļu, kurā mēs ļaujam tam klusumam notikt. Tā kā, miļie draugi, es domāju, ka šī lūkšana, ko mēs lietojam, ir vien laba instrukcija. Un ja jūs to vēl kādreiz nedarat paši, es tiešām iesaku viņu, ja jums ir interesi, jūs varat mājās viņu kaut kā uzrakstīt un turēt savu acu priekšā. Jo ir labi ne tikai kādreiz to sacīt, bet kādreiz arī to nolasīt. Kaut arī tu to zini. Viņu nolasīt, tāpēc, ka šajos vārdos jūs atklāsiet aizvien no jauna šo intonāciju, ar kādu es Dievam tuvojos. Ar kas ir lūkšanas saturs vēlreiz atkārtošu. Nevis izlūkties konkrētas lietas. Jūs saprotat, brālis Klaus neko konkrētu nepalūdz, vai ne? Viņš absolūti abstrakts teksts. Dod man visu, atņem man visu. A, kas tas ir? Vajadzētu specificēt? Nē. Jo lūkšanas mērķis nav, ka mans prāts notiek. Bet lūkšanas mērķis ir, ka Dievs manī darbojas. Un šīs aspekts ir tas, ko meditatīvā tradīcija sargā. Ja? Es nesaku, ka mums nevajag arī citas lūkšanas formas, es nesaku, ka mums nevajag citas garīgās dzīves formas, bet meditācija sargā šo aspektu. Mans klusais laiks ar Dievu ir vingrināšanās tajā, lai es ietu mazumā un viņš ietu lielumā. Vingrināšanās tieši tajā, ka es mācos uzticēties ceļam, kas ir lielāks par mani. Nu, lūk, tādas man šovakar pārdomas. Varbūt kādi jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes. Lūdzu. Kā mēs zinām, vai mēs esam saskarsmē ar to brīdī, vai mēs neesam, vai tikai tā ir retorika?
Kā mēs zinām, vai mēs esam tanī brīdī saskarsmē ar Dievu vai nē, vai tā ir tikai retorika? Man ir tāds neliels kārdinājums jums sacīt, ka kaut kādā ziņā mēs esam, mums jāsaprot, mēs esam vienmēr saskarē ar Dievu. Un tieši tad, kad mēs sākam runāt par to, ko šī saskara tagad nozīmē, kad mēs sākam interpretēt to, ko šī saskara nozīmē, nu tur parādās iespēja, ka šīs mūsu interpretācijas ir ļoti, ļoti, kā jūs teicāt, retorika. Tā ir kaut kāda tāda vienkārša runāšana. Un tāpēc es domāju, ka tā meditatīvā prakse, viņa negrib obligāti rezultēties tajā, ka tagad pasēdēju šajā klusumā, es nāku, nezinu, ar jaunām atklāsmēm, ar pilnīgi jaunu dogmatisko sistēmu vai kaut ko tam līdzīgi. Nē. Stāsti par to, ka šajā klusumā es vienkārši mācos vingrinos šajā vienā atziņā. Dievs ir realitāte, savukārt valoda un vārdi ir realitātes apraksts. Realitātes apraksts ir svarīgs. Viņš palīdz mums orientēties, skaidrs. Bet tas ir tāpat kā, piemēram, tu izlasot aprakstu par ūdeni nevari padzerties. Vai, teiksim, tur lasot stāstu par saulaino pļāvu, tu nevari dabūt iedegumu. Tieši tāpat, lasot par lietām, tas vēl negarantē, ka tu ar viņām sastopies. Un tas, ko meditatīvā prakse vai vispār apofātiskā teoloģija nemitīgi mums atgādina, ir, ka īstenībā teoloģija labi pilda savu uzdevumu. Ja viņa netik daudz tagad pretendē, ka mēs varam aizstāt Dieva iepazīšanu, šī noslēpuma iepazīšanu ar to, ka mēs sakam, nu, kas tur ir par noslēpumu? Reku, mums ir, nu labi, nevis viena, bet 613 lapas puses. Tur ir viss uzrakstīts. Tu tiešām sirieslī domā, ka Dieva var uzrakstīt 600, nu cik Bībelē lapas puses, nezinu, kā kurā izdevumā. Droši vien vairāk, bet tu domā, ka tu vari tādā veidā viņu uzrakstīt. Nē, tā ir karta. Tas ir apraksts par. Teoloģija dara labu, ja viņa mums palīdz saprast, kur varbūt mēs pārspīlējam, kur mēs kļūstam vienpusīgi. Un ja jūs vispār baznīcas vēsturi studētu, jūs redzētu, ka tas, kas atšķir, nu, kam vajadzētu atšķirt to lielo mainstream baznīcu, no visādām tādām sektantiskajiem veidojumiem, ir tieši tas, ka viņi mēģina visu laiku centrēt. Ka viņi visu laiku mēģina atrast to līdzsvarpunktu, kur viena aiziet vienā galībā, otra aiziet otrā galībā, un tad jāmēģina atrast tas centrālais, kaut kāds vidusceļš, kaut kāds saprast, ka patiesība ir komplicētāka, nekā mēs īstenībā gribētu par viņu varbūt domāt. Un tāpēc es jums sacītu tā, ka īstenībā lūkšanas brīdī jūs vienmēr sastopaties ar Dievu. Jautājums ir, vai jūs to apzināties, vai jūs tam uzticaties, vai jūs tādā nozīmē tam esat atvērts, ja jūs sēžat un gaidat, kad dziedās, es atvainojos, jūs tā nedarat, bet nu idejiski. Jūs sēžat un gaidat, dziedam eņģeļus un redz, viņi nedzied, tātad acīm redzot, Dievs ir tālu. Nu, lūk, tās ir tās lietas, kas mums traucē. Un brālis Klaus saka, paņem prom Dievs visu to. Paņem prom visu to. Kā es jutīšos, vai šodien palika siltas rokas lūkašanas laikā. Tātad Dievs bija tu. Nu, kas pa muļķībā. Nogāja tirpuliņš. Tātad svētais gars pieskārās. Nu, jā, nē, nu, nē. Mēs saprotam, tas viss tā. Tas var būt, tas var nebūt. Bet mēs mācāmies apzināties, izjust, piedzīvot šo faktu. Pagājušajā reizē, man liekas, es jums to jau nu, visiem teicu, ka Dievu mēs sastopam esības līmenī. Nevis darbības līmenī, bet esības līmenī. Nevis kaut ko darot vienkārši, bet vienkārši esot. Viņš jau ir klāt. Jau ar to vien, ka mēs esam. Un šādā ziņā viņš vienmēr klāt soši, bet tad, ja jūs, teiksim, sacītu, nu, ja jūs mēģinātu to jau ietēpt vārdos, tad es varētu sacīt, jā, tur visticamāk ir iespējams ļoti daudz novirzes un kļūdes un problēmas. Jā, droši. Okay.
Es domāju, noteikti. Es domāju, ka tas ir tieši tas stāsts. Un patiesībā šī attieksmes maiņa, ko es pat atļautos mazliet provokatīvi sasaistīt kopā ar Marka 1.14 un tamlīdzīgi metanoietē, šīs domāšanas maiņa ir viss stāsts. Patiešām, tas ir tas stāsts. Un tas arī atšķir, vēlreiz atkārtošu, to, ka mēs vienkārši operējam ar vārdiem, paši nepazīstot to realitāti, no tā, ko tu sacīji, kas ir pati realitāte. Un es domāju, ka ir pilnīgi taisnība, jo redzi, protams, ka dažādi dzīves pārdzīvojumi, un es nemetos nevienu tiesāt, patiešām cilvēkam var radīt grūtības, teiksim tā, kaut kādus formulējumus, kam viņš līdz šim ir ticējis, kam viņš līdz šim ir pieķēries, kā kaut kādā veidā viņiem turpināt uzticēties. Piemēram, teiksim, ja mēs nesaprotam, kas tiek sacīts ar vārdiem, ka Dievs ir labs un ka šī pasaule ir laba, vai piemēram, kad Jēzus saka mainiet savu domāšanu, metanoietē, tur tā atgriešanās nav tik daudz no grēkiem kā domāšanas maiņa. Mainiet savu domāšanu, Dieva valstība ir šeit. Tanī brīdī mēs runājam par lietām, kuras, piemēram, cilvēkam, kurš piedzīvo lielas ciešanas, var izklausīties ļoti jocīgi. Nu kā tad Dieva valstība ir šeit? Te ir tik daudz bēdu, tik daudz ciešanu, tik daudz sāpju. Kā tad Dievs ir labs, ja viņš pieļauj kaut kādas tam līdzīgas lietas? Un tanī brīdī mēs attiecinam uz Dievu tās savas, arī savas formulējumus attiecībā par to, kas ir labs. Mēs viņus sašaurinam un attiecīgi tā realitāte neietilps šajās mūsu formulās. Bet es esmu gandrīz pilnīgi pārliecināts, ka tie cilvēki, kuri izgājuši cauri lielām ciešanām, tomēr, kā jūs sakat, nonāk pie Dieva vai pieredz viņu. Viņi pieredz viņu savādāk, redziet, un tas ir tas paradoks. Par spīti šīm visām ciešanām. Viņi vēl ar vienu spējīgi sacīt, tā mana dzīve ir Dieva rokās, un Dievs ir labs. Un tas labs nav lēts, tas nav tā vienkārši labs, tādā ziņā, ka viss notiek tā, kā es gribu. Bet es saprotu, ka ir kaut kāds lielāks konteksts, un es viņam uzticos. Un es zinu, ka šis lielākais konteksts, kuru es šobrīd vēl nesaprotu, viņš virzās pretī vienam pozitīvam mērķim, kuru arī es šobrīd varbūt pat nesaprotu, bet kuram es uzticos. Tā kā es piekrītu, jā, tā ir tieši tā, tas ir izmainīt uztvēri, tas ir attieksmes maiņa, kā jūs to sakat. Un to mēs lūdzamies, un vienlaikus mēs meditācijas brīdī mēģinam to praktizēt. Mēs lūdzam, lai Dievs mums palīdz to izdarīt, un tad mēs to praktizējam, mēs mēģinam to darīt. Mēs mēģinam šajā brīdī to piedzīvot. Un tas ir interesanti, draugi, bet tiešām, nu, lai kādas turbulences būtu apkārt, un tās turbulences kādreiz ir ļoti lielas, tagad tu esi tajā lūkšanas brīdī, tu saproti, ka tas lūkšanas mirklis tev atgādina, kam tu piederi, kam pieder šī pasaule, un tu saproti, ka viļņi ceļas un krīt, bet tas, kas mūs nes, tas ir tas, kas ir svarīgs, un tas ir labs, tas ir uzticams. Varbūt vēl kaut kas. Jā. Protams. Tanī brīdī, kad jūs sakāt atņem man visu un dod man visu, tas nenozīmē, ka jums vairs nav jāplāno savu ikdienu un nav jāpieņem lēmumi. Bet tas mazlietiņ mazina gan, varbūt to manu tādu pieķeršanos manis paša nospraustajiem gatavajiem rezultātiem. Tā ir zinām taisnība. Jo redziet, kas pa lietu? Es domāju, ka mēs visi to piedzīvojam aizvien no jauna, ka dzīve ir tāda interesanta lieta, ka no vienas puses, jā, mēs plānojam, un savādāk jau mēs neaugtu un neveidotos, bet no otras puses, visvairāk mēs dzīvē varam sasniegt nevis, ja mēs esam vienkārši auni, kuri tagad esam nosprieduši 5 gadus uz priekšu, kam ir jānotiek. Un mēs redzam, ka nekas tā neiet, bet mēs vienalga tur vienkārši tā kā tādi taisnā domāšanā esoši cilvēki.
Nu, kādreiz izdodas caursist sienas, bet ļoti bieži neizdodas. Un rezultāts ir tas, ka mēs vienkārši neko nesasniedzam. Un pavisam cita lieta ir, ka tu saproti, ka katru brīdi man ir iespēja izdarīt izvēli, ko es šajā brīdī uzskatu par pareizi. Es nospraužu savus mērķus, kas vairāk vai mazāk raksturo manu izpratni par to, kas ir labs un pareizs un kas ir tas, kā es gribētu lietas redzēt. Bet tad, kad es esmu šos lēmumus pieņēmis un tad, kad es viņus realizēju, es vienlaikus, un tā ir tā sarežģītā lieta, es vienlaikus sevī paturu to, ka tas rezultāts līdz galam nav manās rokās un es mācos elastīgi izvērtēt to. Un ja tās durvis manā acu priekšā aiztaisās ciet, tad tā vietā, lai vienkārši tagad kristu absolūtā izmisumā un sacītu bāc, bet tas neatbilst maniem mērķiem, līdz ar to viss ir slikti, es mācos saprast, ka ja tās durvis ir cietas, nozīmē, ka man tas maršruts ir mazliet jāpamaina un man ir jārēģē uz šo situāciju. Tas ir, ko senie kristieši sacīja, ja Dievs dos, tad mēs darīsim tā. Un tas nozīmē, ka mēs pieņemam lēmumu, kā mēs gribam darīt, bet mēs vienmēr atzīstam, ka rezultāts nav atkarīgs no tikai no mums. Un līdz ar to mēs esam elastīgi un spējīgi reaģēt uz situāciju. Un vēlreiz atkārtošu, tad, kad Lāls Klauss lūdz, dod man visu, kas man tevi tuvina mani tev, tanī brīdī viņš nelūdz, manuprāt, kaut kādas 3, 4, 5, 10, 20 konkrētas lietas, bet viņš lūdz jebko. Un tanī brīdī tas nozīmē, ka faktiski es saku Dievam, dari ar mani, tā kā tu uzskati par pareizi. Un tas nenozīmē, ka es nepieņem lēmumus, bet tas nozīmē, ka vienlaikus es elastīgi skatos uz to, kas notiek. Un esmu gatavs uz to reaģēt. Tas vērīguma ceļš patiesībā ir šis līdzsvars. Starp to, ka tu nepaliec tāds, kas neko negribi, vai ne, un tad tu gaidi tikai, nezinu, ka viss notiks pats no sevis. Bet no otras puses, ka tu neesi auna pieeja, bet tu saproti, ka tu esi daļa no šī lielākā procesa. Droši. Jā. Es jums piekrītu. Pirmkārt, es piekrītu, ka meditācija nav kaut kāda, es nezinu, panacēja, tā nav kaut kāda spiežama lieta. Un tas man ļoti vispār pārsteidz kādreiz, kad cilvēki tā iedomājās, ka kāds viņam uzspiež šo lietu. Jo meditācija ir piedāvājums. Meditācija ir bibliski pamatots piedāvājums, kur Jēzus saka, nepļāpājiet kā pagāni, ieiet savā kambarī, pielūdziet Dievu klusumā, slepenībā. Viņš māca mums citas starpā ar šīs lietas. Un tādā ziņā tas ir piedāvājums, tas patiešām noteikti nav vienīgais veids, kā cilvēks var, nezinu, piedzīvot Dievu klātbūtni. Un tomēr es gribētu mazlietiņu sacīt, ka man būtu sarežģīti iedomāties tādu patiesu sastapšanos ar Dievu, kura vienlaikus nebūtu arī patiesa sastapšanās ar viņa radīto realitāti kopumā. Un šis mans tāds arguments, saprotiet, kā man liekas, ka ļoti bieži cilvēkiem ir tā, ka garīgais, reliģiskais, dievišķais ir veids, kā aizbēgt no šīs realitātes. Nu tā, ka teikt, zin kā, nu es esmu to piedzīvojis, diemžēl, ļoti bieži, ja? Nu teikt, tāda grūta dzīve, es esmu diezgan sapinies un nepārāk man veicās, un tad es tā pārceļos un citā plauktā, kur tad, nu, tur es tur kaut kur baigi tur darbojos, un tad es tur kaut kur esmu. Bet šo realitāti vienalga es uztveru ļoti slikti un pazīstu ļoti slikti. Tad man liekas, ka mums vienmēr jāatceras, ka Dievs ir radījis šo pasauli.
Jūs teiksiet, viņā ir grēks. Jā. Kas bibliskajā izpratnē ir grēks? Bibliskajā izpratnē grēks nozīmē to, ka mēs izmantojam savu brīvību, lai darītu sev un citiem ļaunu. Nu, tas tā tiešām ir. Mēs to tā darām. Jā. Bet vienalga tā ir Dieva radīta pasaule. Visa viņa. Un visi cilvēki tajā ir Dieva radīti. Un tas nozīmē, ka es vēlreiz sacīšu, ka kaut kādā ziņā tā intonācija, kas, manuprāt, šeit ļoti spilgti izpaužās arī tajā klauslūkšanā un meditācijas attieksmē kā tādā, šī intonācija ir tomēr ļoti palīdzoša. Un es domāju, ka patiesa sastapšanās ar Dievu vienā vai otrā nozīmē, vienā vai otrā ceļā atvedīs mūs pie tā, ka mēs uzticamies šeit dzīvē kopumā, un mēs saprotam, ka tas jau ir tas veids, kā Dievs ar mums runā. Ka nevis ir tā, ka šeit ir kaut kāds tāds tumšs mākonis, kurā viņ, Dievs tur tā kaut kā nav klātesošs, bet viņš šeit ir klātesošs. Un ja mēs kādā brīdī runājam par to, ka Dievs atklājas, ka ir tie mirkļi, kurā tā gaisma atspīd, tad tas ir tas brīdis, kad, piemēram, nu nezinu, attiecībās ar otru cilvēku, vai ne, mēs ir tie brīži, kad nu, mēs tā ikdien, un tad ir kaut kādi brīži, kad mēs vienkārši novērtējam to otru cilvēku. Mēs īpaši spilgti piedzīvojam to, ko tās attiecības mums nozīmē. Tas nenozīmē, ka tās attiecības citos brīžos un posmos nepastāvētu vai nebūtu. Vienkārši tad mēs to īpaši novērtējam. Un tas ir kā es, piemēram, izjūtu, teiksim, vecās darības ir īpaši tekstus, kur tur skaistie šie mirkļi, kur Abrahāms tur... Mēs lasam par viņu dzīvi, tur neko daudz nezinām, ko viņš tur dara saviem kamieļiem staigā apkārt, bet cita starpā tad viņš, pēkšņi, kungs viņam atklājas. Kaut kur viņš tur iet zem kaut kādiem ozoliem, mamrē vai citur. Un Dievs viņam atklājas. Un Dievs viņam saka, izēj laukā un skaties zvaigznēs. Un tad mēs domājam, redz kā, Dievs nolaidās beidzot no saviem augstumiem. Tad zin kā baigā tumsene, kur viņa nav. Tad viņš atnāk pie Abrahāma un tad nu, viņš tur nolaižas. Varbūt ir tā, ka Abrahāms beidzot tajā brīdī piedzīvo to. Ka viņa dzīvē bija pāris mirkļi, ļoti spilgti mirkļi, kurā viņš piedzīvoja, ka Dievs ir ar mani un ka Dievs tieši mani šajā pasaulē grib redzēt. Un tas nenozīmē, ka viņš negrib citus redzēt, bet es to piedzīvoju kā ļoti personisku mīlestību. Šo vispārējo Dievu mīlestību es pēkšņi piedzīvoju personiski. Un tanī brīdī mēs mācāmies saprast, kas viņš ir. Tāpēc es domāju, ka ir citi ceļi, bet jums ir arī ļoti liela taisnība, ka tas, ko mēs daram šeit, mēs mācāmies iet to ceļu, kas mums ir pazīstams. Un, piemēram, es to vienā reizē jau esmu pieminējis, ka Jāņa Kasijāna konferencēs, respektīvi, kur viņš satiekās ar tūkstnešu tēviem vai ne, un dalās ar pieredzi, vienā no konferencēm viņš sastop šo askētu, kurš viņam saka tā, ka ja tev gadījumā ir problēmas ar to, ka tev nav iespējams, nezinu, tur labu garīgo tēvu dabūt, tur dievkalpojumos, tur milzīgi regulāri piedalīties un tā tālāk, un tev ir, vārds sakot, nu, liels tāds neskaidrība, kā tu vari savu garīgo dzīvi veikt, tad es tev iedošu padomu. Tad tu vienkārši apsēdies savā cellē, noliec mazliet galvu, koncentrē savu uzmanību sirdī un saki, kungs apžēloj. That's it. Viņš saka, tas ir visdrošākais ceļš. Tas ir tad, kad nekā tev cita nav, vienkārši dar šo. Un tas ir tas interesantais, ka faktiski tūkstnešu tēvi, Jānis Kasijāns, to pasniedz kā visdrošāko ceļu. Daudz drošāku nekā reku tev buklets, kurā ir rakstīts, par pasaules galu uz Bībeli palstoties, un tu slasi, un tev viss ir skaidrs. Vārdi neko negarantē. Neko! Un tāpēc kungs apžāvoja. Vienkārši saka to. Un es domāju, ka tas ir tāds stāsts par to, kā mēs uztveram, kas ir drošība. Šodien tas viss ir apgriezt kājām gaisā. Visbīstamākā lūkšanas forma. Katrs, kam nav slinkums, izsakās, teiksim. Jā, lūdzu.
Kā var atšķirt, vai viss, kas mums tiek dots, nāk no Dieva? Un tā nav. Man liekas, ka mēs runājam par diviem dažādiem līmeņiem un veidiem. Jo, protams, ja jūs, teiksim, skatāties uz konkrēto notikumu, tad mēs varam par viņu izdarīt zināmas spriedumus, tā kā tā morāla rakstura spriedumus. Un mēs varam sacīt, ka ir lietas, kuras nav saskaņā ar šo lielo Dieva mīlestības plānu. Piemēram, ja mēs viens otram daram pāri, ja mēs viens otru pazemojam, atstumjam, vēl kaut kā daram, tas absolūti nav obligāti, un tas absolūti nav kaut kas, ko mēs varētu sacīt, nu tā vienkārši ir. Nu, cilvēki viens otru slepkavo, nu tā vienkārši ir. Nu, protams, ka mēs izdaram spriedumus, ka tas galīgi nav tā, kā tas varētu būt. No šāda viedokļa ir kaut kādas lietas, par kurām mēs varētu ļoti piesardzīgi sacīt, ka tas nav no Dieva. Tādā ziņā, ka tas nav tas, ko varbūt mēs redzam atklātu kā šīs pasaules tādu lielo ietveru un jēgu un mērķi. Bet no otras puses jums gribētu mazliet oponēt un sacīt, ka kaut kādā ziņā pilnīgi viss, kas šajā pasaulē notiek, ir tomēr jāuztver kā daļa no šī lielā procesa. Un šādā nozīmē, jā, mēs mācāmies saprast, ka Dievs darbojas caur pilnīgi visām lietām. Un tas spilgtākais piemērs, protams, jaunā derībā ir tas, ka Jēzus tiek nodots. To izdara konkrēti cilvēki, kas viņu apsūdz, kas viņu nodod, nav cita vārda. Un tas ir slikti. Tas nav labi. Tas nav nepareizi, negodīgi, netaisnīgi, ne labi. Bet pat arī caur to kaut kādā ziņā Dievs darbojas. Un te ir tas svarīgais. Akcentējot to, ka tas nav labi, mēs nedrīkstam aizmirst, ka Dievs vienalga ir tas, kas darbojas un beigās saka savu pēdējo vārdu. Un savukārt akcentējot, ka tas ir Dievs, kas caur visu darbojas un beigās saka pēdējo vārdu, mēs nedrīkstam aizmirst, ka tas nav labi. Respektīvi, cilvēciskajā līmenī analizējot šo pasauli, ja mēs tā vispār viņu sākam analizēt, tad tur ir labais un ļaunais. Un savukārt, ja mēs paceļamies tajā līmenī, kad mēs saprotam, ka mēs runājam par procesu, kuru Dievs vada, tad mēs sakam, Dievs darbojas un vada šo pasauli, un mēs varam viņam uzticēties. Mēs varam zināt, ka tas ir labs mērķis un labs uzdevums. Tāpēc, mīļie, es gribētu tā šovakar jums tā īpaši likt pie sirds, ka dzīvē notiek visādas netaisnības, bet viņām ir sava loģika. Nē, tāpēc, ka to varētu kāds attaisnot, ka šīs netaisnības notiek. Par Judas tiek sacīts, ka vai tam, kas nodod cilvēku dēlu. Tas ir nopietni. Un tajā pašā laikā jāsaprot, ka pat arī tādas briesmīgas lietas kādreiz Dievs izmanto labiem mērķiem. Tas vajadzīgs, lai mēs saglabātu savu veselību, lai mēs saprastu, kam mēs piederam. Pameditēsim. Mīļie draugi, vēl tikai maza viena piezīme. Sarunā ar mācītāju Juri Rubeni mēs esam ar viņu tā vienojušies, ka mēs neizmantosim meditācijas pasākumus, gan šīs lekcijas, gan seminārus tam, lai runātu par to viņa dzīves situāciju, kurai droši vien daudz jūs sekojat līdzi. Un es to ļoti centos darīt. Runāju riņķi apkārt, lai noslēptu to tukšumu kaut kādu emocijas, ko man šī nedēļa man ir izraisījusi. Bet es ļoti saprotu to mērķi. Un tas mērķis ir, ka no vienas puses ir svarīgi, protams, ka mēs katrs izpaužam kaut kādu savu attieksmi un viedokli, bet vēl svarīgāk ir atcerēties vienmēr to, ka pārmaiņas mūsos notiek tikai tad, ja mēs ejam šo garīgo ceļu. Un es domāju, tas ir tas labākais, ko mēs varētu darīt un ko mums ir jāmēģina darīt. Mums ir jāmēģina saprast, kas ir tas labais, ko mēs varam kopīgi darīt. Un tāpēc es tā ceru, ka mums tas arī izdosies. Mēs turpināsim iet šo ceļu, kamēr vien varēsim. Paldies jums!